Jā, tad tas pirmais jautājums būtu, kāds ir šodien padomes lēmums attiecībā par izmaiņām redakcijas organizēšanā uz redakcijas padomi? Jā, tad uzņēmuma vadība šodien pieņēmusi lēmumu pārveidot laikraksta Latvijas avīze redakcijas padomi par akciju sabiedrības lauku avīze redaktoru padomi. Šajā padomē turpmāk darbosies visu akciju sabiedrības izdoto preses izdevumu un portāla galvenie redaktori. Un kas notiek ar šo redakcijas padomi? Redakcijas padome tātad tiek pārveidota un paplašināta šādā veidā. Un tie, kas bija redakcijas padomē, tie ir paliek tikai droši vien galvenais redaktors no Latvijas avīzes un pārējie redaktori vairs nav. Ir redaktoru vietnieki. Redaktoru vietnieki jā, arī tie. Arī redakcija. Jā, tādēļ, ka, nu, protams, ka Latvijas avīze ir galvenais mūsu produkts, galvenais izdevums. Pagaidām. Kas mums ir jātā, ka tā loma ir nopietnāka, bet šo te pārmaiņu mērķis ir padarīt mūsu izdevniecību stiprāku, kopā arī visus produktus, un to sinerģiju panākt lielāku, arī attīstīt portālu. Kā, nu, kā vienotu mediju platformu šo te visu izdevumu slikt kopā tādēļ. Tā. Līdz šim redakcijas padomas vadītājs bija Valdemārs Krustiņkungs, kurš jā, laikraksta veidotājs. Kas notiek ar viņu? Vai viņš turpina darbu šajā jaunajā veidolā? Kā jau teicu, šajā jaunajā veidolā turpina darbu izdevumu redaktori. Krustiņkungs neturpina darbu šajā padomē. Vai kāda sadarbība viņam būs ar lauku avīzi, Latvijas avīzi vai kādā formā vai veidā? To es pašlaik nevaru pateikt, tas faktiski ir izdevuma redaktora kompetencē, bet man patiesi žēl, ka šī situācija ir iegūsta tik negatīvu publicitāti un tā eskalējusies, kad faktiski, nu, manuprāt, diezgan apgrūtināta turpmākā sadarbība. Šis lēmums bija saistībā šīs pēdējo divu nedēļu notikumiem par šo redakcijas padomes reorganizāciju jaunā veidolā, vai arī tas bija ilgstošākā laikā plānots? Tas jau bija plānots kādu laiku iepriekš. Kā jūs varbūt zināt, mēs esam diezgan spēcīgi attīstījuši portālu. Pēdējos dažos gados esam radījuši vairākus žurnālus, tā ka un mūsu izdevniecības daļa grāmatu izdošana un pārējās lietas ir stipri gājušas uz priekšu, tā ka tas bija plānots jau sen. Krustiņkungs ir savā ziņā, nu, leģendāra persona, viņš būtībā Latvijas avīzi izveidoja savā laikā lauka avīzi. Kā tas nāks, ka nonāca līdz šādai situācijai, ka būtībā, nu, viņš pārmet jums sliktas lietas? Man pat tiešām žēl, ka šī situācija tā ir eskalējusies. Ja? Kāpēc tas tā notiek, es nevaru atbildēt. Nu, manuprāt, šie pārmetumi varbūt nav sevišķi pelnīti. Protams, viņš norāda šo politisko iejaukšanos. Nu, par politisko iejaukšanos, nu, vajadzētu faktiski vērtēt izdevumu saturu. Nu, es aicinātu lasiet, skatieties, vai ir bijušas kaut kādas izmaiņas, vai būs turpmāk. Vērtējiet saturu, tā ir visa atbilde. Nu, šodien bija ar Krustiņkungu tikšanās, notikumu un sirdsnīgi atklāt sarunu un izrunājām situāciju. Nu, nu, zināmā mērā var saprast cilvēku rūgtumu, ka, nu, šobrīd ir jāatstāj šī vieta šajā padomē, bet, nu, tāda ir dzīve, vismaz vienās viss attīstās un, nu, visam ir savs laiks. Darbinieki, redakcijas darbinieki arī pauda savus bažas par, es pareizi sapratu, viņi jūs uzrakstīja vēstuli. Nu, negatīvām tendencijām vai izmaiņām izdevumā. Vai ir plānots, teiksim, nu, arī mediju organizācijas, nu, tā kā paudušas bažas? Man par žurnālistu savienību ir arī. 20 un vairāk gadu pieredzi un stāžu šie paši žurnālisti un vadītāji, redaktori arī strādā. Tātad, manuprāt, nav pamats jūsu bažām. Kas attiecās uz žurnālista
žurnālistu padomu, ne, asociācijas valdes paziņojums šeit bija vakar vai aizvakar. Man nedaudz izbrīna, es ceru, ka tas nav Latvijas žurnālistikas tāds kritērijs un rādītājs, ka uz ļoti, man šķiet, nekonkrētas informācijas un pamata tiek pieņemta diezgan nu, tādu pasmagu lēmumu, nu, pasmagu redakciju šādiem lēmumiem. Nu, vai tad ir bijis šobrīd kaut kāds pamats, kāds lēmums, dokuments vai kaut kas tam līdzīgs, lai vakar žurnālistu savienība būtu varējusi pieņemt valdē šādas lēmumas? Es man nedaudz pārsteidz. Vai bez Krustiņa kunga vēl kāda ar kādu sadarbību tiek pārtraukta? Nē, šīs ir vienīgās izmaiņas. Jā. Un nav plānots arī tā? Nav plānots. Vēl gribēju piebilst, ka mēs esam sagatavojuši paziņojumu presē, ko izsūtīsim drīzākajā laikā un citiem mēdījiem. Jums jau ir jautāts arī par šo konkrētu cilvēku, kas tika izskanējis mēdījos. Arī Krustiņa kungs saka, ir šis viens politiskais cilvēks, viena politiska persona, kuras ietekmē tiek saistīta ar šo savā ziņā skandālu. Nu, tādā gadījumā jums jājautā Krustiņa kungu. Nē, man neviens... tas jautājums jums, teiksim, jums ir izskanējuši vēlmes no kādas politiskas personas, no šajā gadījumā Solvītas Āboltiņas, par pārmetumu par redakcijas darbu? Viennozīmīgi var atbildēt, ka nē. Ja nemaldos, šogad vasarā, jūlijā, beidzās arī Krevinska kunga pilnvaras pašreizajā amatā, vai ir plānots turpināt sadarbību ar... Jā, šodien padomes sēdē izskatījām arī šādi jautājumi, jo, kā jūs teicāt, Krevinska kungam beidzās pilnvaras 7. Jūlijā. Šodien padomu izvērtēja Guntara iepriekšējo darbību lauku avijas valdes priekšsēdētāja amatā. Atzina to par labu esam un labu augstu novērtēju, un tāpēc arī šodien vienbalsīgi ievēlēju Guntaru par lauka avijas valdes priekšsēdētāju. Un tad nobeigumā šī situācija redās no tā, cik es saprotu no jūsu sarunas ar Krustiņa kungu pagājušajā nedēļā. Vai nebija bažas, ka nu, šādi tas varētu izvērsties, ja jūs sakāt, ka nav pamats pārmetumiem, vai nebija nu, jāpiedomā pie tā publiskā veidola attiecībā uz lasītāju drošību un tā? Manā skatījumā tā ir uzņēmuma iekšēja lieta, kuru jāizskata uzņēmumā, jāpieņem lēmumu, un kad lēmumi ir pieņemti, tad arī viņas publicē. Tas, ka kāds ir pasteidzies kaut ko, kaut kur kādā veidā nu, nopludināt iekšēju informāciju, nu, tā ir šo cilvēku atbildība. Ar Krustiņa kungu bija līgumiskas attiecības, un viņas tiek pārtrauktas, vai arī tas bija sabiedriskā kārtā, un, tiksim, nekādas formālas darbības nav jāveic? Es negribētu detaļās iedziļināties šajā jautājumā, vienkārši pateikt, ka netiek turpināt. Un tas jau ir jau stājies spēkā, vai tas ir, tiksim? Jā. Šodien stājies spēkā, jā. Var teikt, ka viņš ir atlaists. Jā. Skaidrs. Labi, paldies jums, Lāvs. Paldies.